Mednieki savās ikdienas medību gaidās, dodoties uz mežu, atrodas viesos. Viesos pie dzīvniekiem, pie kokiem, zāles, kukaiņiem, pie dabas. Un mums vajadzētu visiem atcerēties to, kā būtu labi un vēlams izturēties, esot viesos. Viesim ir jāparāda namam, kurā viņš atrodas, gods, un jāaiziet no turienes, neatstājot aiz sevis neko, kas varētu nodarīt pāri šai videi, kurā mēs esam viesos. Šodien valsts mežos mēs runāsim par to, kā atbildīgam medniekam būtu jāuzvedās šeit. Un runāsim par to, ko varētu darīt mednieki sadarbībā ar valsts mežiem, lai uzlabotu situāciju ar atkritumu apsaimniekošanu, ar atkritumiem un cilvēku uzvedību mežā. Viss sabiedrības interesēs ir, lai mežs būtu tīrs un brīvs no atkritumiem. Mednieki, kā sabiedrības apzinīgākā daļa, var ne tikai rādīt piemēru, savu personīgo piemēru, bet arī sadarbībā ar valsts mežiem palīdzēt, darīt šo te vidi vēl tīrāku, vēl kārtīgāku, tajā pašā laikā arī audzinot atlikušo, varbūt ne tik apzinīgo sabiedrības daļu. Dosimies dabā un apskatīsim gan labos, gan varbūt arī netik labos piemērus. Šodien atkal mēs esam Latvijas valsts mežos un ar tādu it kā visiem pašsaprotamu tēmu, kā vide, vides sakoptība, atkritumi, un tas viss tā kā saistībā ar medniecību. Mednieki gan ir mums tā kā sabiedrības apzinīgākie locekļi. Domāju, ka vismaz 90% ir tādi, kas patiešām aiz sevis visu sakārto un savāc, un pret vidi izturās ar pietiekamu apzinīgumu. Ja? Taču valsts mieži gribētu atcīmrot vēl plašāku sadarbību viņiem redzēt. Ne tikai to, ka viņi paši tādi piemēri, bet arī varbūt iesaistās kaut kādās citos procesos. Jā, mednieki visnotaļ mūsu ieskatā, Latvijas valsts mieža ieskatā ir mūsu viena no labākiem sadarbības partneriem, ja tā var teikt, un arī apzinīgākā sabiedrības daļa, kas apmeklē mežu, mežā atrodoties pietiekoši ilgu laiku, dažādos laikapstākļos, pavadot šeit savu brīvo laiku, gūstot šeit patīkamas emocijas. Bet mēs kā uzņēmums gribam izmantot šo iespēju un vēlreiz atgādināt, veicināt šo te atbildīgo rīcību no mednieku puses, gan uzturot savas atpūtas vietas, pulcēšanās vietas labā kārtībā, gan arī rūpēties par pārējo sabiedrības daļu meža apmeklētāju rīcību, vienkārši informēt mūsu darbiniekus par situāciju mežā, par piesārņojumu atkritumiem, kas tiek atklāti. Mums kādreiz paliek, kādā brīdī neesam paspējuši pamanīt paši un vēlētos tātad atgādināt pašu pamat patiesības par to, kā tad vajadzētu uzvesties, rīkoties mežā ar tiem priekšmetiem lietām, ko mēs ņemam līdzi, lai vienmēr šīs pulcēšanās vietas medību notikums palikt patīkam atmiņā un atgrieztos atkal nākamreiz, pat varbūt nākošā dienā tajā vietā, kur mēs esam bijuši, bez negatīvām emocijām un šīs vietas, kur mednieki pulcējās, kur notiek darbība ar medījumu, lai viņi palikt pietiekoši labā kvalitātē un kārtībā.
Nu, tad te laikam ir tāda vienkāršā mednieku pulcēšanās vieta. Ugunskuriņi, soliņiem, galdiņi tālāk, ja? Jā, nu, arī tāda var būt, ja? Mednieki ir iezīmējuši savu pulcēšanās vietu šajā gadījumā ar pietiekoši vienkāršu aprīkojumu. Gan soliņiem, gan galdu, kas veidoti tepat no apkārtnē pieejamiem materiāliem, kas visnotaļ ir atbalstām un pareizi. Vidē draudzīgs materiāls, kas šeit ir bijis, ir un arī paliks, acīm redzot pēc tam. Pēc kāda laika viņš nāksies viņu medniekiem atjaunot, par to viņiem ir iespējas. Iespēja ir dota un šie materiāli no Latvijas valsts mežiem viņiem ir pieejami un iespēja iegādāties, bet šāda te vieta ierīkot medniekam arī uzliek zinām atbildību par to, kādā kārtībā šeit šī vieta atrodas, jo šo vietu nereti apmeklē arī citi meža apmeklētāji. Sēņotāji, ogotāji noteikti ierodas, un viņi jau arī droši vien neatšķirta, teiksim to. Vai tas ir mednieki vai ir valsts meža ierīkots? Jā, konkrētajā vietā šī nav LVM ierīkotā atpūtas vieta, jeb sabiedrībai nozīmīgā vieta, kā mēs viņus saucam savā uzņēmumā. Bet no pārējās sabiedrības daļas, no vienkāršā meža apmeklētāja viedokļa, atšķirības nekādas nav. Apmeklētājs šeit atrod solus, galdu. Nereti uztverdam šo tajā objektu kā LVM apsaimniekot objektu. Līdz ar to mednieku atbildība un arī mūsu kā uzņēmuma atbildība ir, lai šajos objektos, kur ierodās kāds apmeklētājs, vienmēr šis objekts atrastos pietiekošā kārtībā un šeit būtu tīrs un kārtība. Tas jau nozīmē arī atkal to, ka mednieks izveidot tādu objektu, viņam jārēķinās ar to, ka tie apmeklētāji negodprātīgi, kas būs viņi tajā atpūtas vietā un kaut ko atstās, kad viņš būs arī spiests savākt aiz viņiem. Ne tikai kā godprātīgs meža apmeklētājs, kā lielākā ties mednieki ir savākt aiz sevis, bet, diemžēl, arī reiķināties ar papildus izdevumiem un papildus darbu, arī, kā saka, vācot negodprātīgi meža apmeklētāji atstātās lietas. Jā, nu medniekiem šāda atbildība ir un viņiem par šo savu pulcēšanās vieta ir jārūpējās. Tādas situācijas noteikti ir. Nereti, droši vien tas atšķirās pēc sezonalitātes, kāds ir laiks. Mēs visi zinām, kad lielākais meža apmeklētājs skaits mežā ir sēņu laikā, ogu laikā, tad arī šīs te vietas tiek vairāk apmeklētas. Un līdz ar to arī mūsu sabiedrības daļa, kas nav tik apzinīga, arī aiz sevis atstāja, nereti priekšmetus un lietas, kuras varētu aiznest sev līdzi mājās. Nu, arī tagad būs Ziemassvētki, kad drīz nāks pēc eglītēm cilvēki. Varbūt kāds iedzinās eglīti vēl mežā, vai ne? Atstās burkānus eglas zaros, ja? Jā, mēs visnotaļ šādu te Ziemassvētku svinēšanu un eglas meklēšanas pasākumu, kā uzņēmumus atbalstam, bet rosinam arī sabiedrības daļu to, kurai interesē un kaut to šī te sabiedrības daļa. Un cilvēki būtu arvien vairāk, kas šādu te iespēju eglīti atstāt mežā un izpušķot, izmantot. Bet tāpat laikā, ja šāds te pasākums notiekums, šāda te notikuma atzīmēšana notiek mežā, tad jāatcerās, kad atstājam aiz sevi šo te vietu, kur mēs esam kādu laiku pavadījuši, tādā pat kārtībā, kāda viņa bija, kad mēs šajā te vietā ieradāmies. Varbūt pat labākā, ja kāds neapzinīgs pirms mums šo te vietu ir mazliet pārveidojis, atstājot šeit nevēlamus priekšmetus, vai mēs viņu saucam par atkritumiem. Te ir tas gadījums, jo nekad mednieki tie nav bijuši atsimus, tie ir vienkārši mednieku atpūtas vietas apmeklētāji, ja, kur jāsavācais viņiem ir. Ja. Jā, un tas norāda to, kad medniekiem savas atpūtas vietas, pulcēšanās vietas jāapmeklē pietiekoši regulāri būtu, lai kontrolētu tur šajos objektos šo kārtību un neradītu šo te negatīvo nostāju no pārējās sabiedrības daļas par to, cik tad mūsu mednieku saimi neapzinīgi. Un vēlams droši vien arī izveidot tomēr to atkritumu savākšanas vietu, vai kādu, teiksim, tā kādu miskastu, kur tad, lai nebūtu tā, ka tie neapzinīgi elementi izmētā pa visurien, lai viņi vismaz samet vienā, nu, vai viskas spainī vai tvertnē kaut kādā, ja kaut vai improvizētā, tad arī tas kaut kā vieglāk palīdz viņiem apsaimniekot to vietu.
Jā, nu tais objektos, kur šī problēma ir aktuālāk, tur medniekiem noteikti ir vēlams ierīkot kādu speciālu novietni, kur ja kāds sabiedrības loceklis vai apmeklētājs ierodās šajā te viņa vietā un tomēr izdomā atstāt aiz sevis kaut ko, tad viņš šo te savus atkritumus atstāja šajā te paredzētajā vietā, kur vieglāk pēc tam vienkārši savākt un medniekiem un aizvest prom. Viss noteikti, jā, noteikti. Wow. Nu, ko tu vari teikt par šo te objektu? Vai nu, gana labs? Es teiktu tā, ka tas ir viens no tiem pozitīvākajiem piemēriem. Labi, te varētu būt runa par materiālu nu, izvēli, jā, videi draudzīgāk un saistībā ar mežu un visu. Jā. Protams, mēs jau vienmēr vēlētos to koku un dabisko, bet teiksim, šeit ir tā vieta, kur atkritumi visi, kā redziet, tiek savākti. Viņš jā. Regulāri tiek nu, iztukšots, jā. Jā. Un riņķi nekādi atkritumi nav, un ne dzīvnieki vazā no riņķī, nu neko. Jā. Kas ir būtiski, ka viņam ir vāks un tas vāks? Tas ir būtiskākais, jā. Jā, jā, jā. Tās miskastas, tad, jā. Protams, mums ir mūsu mazie četrkājienie draugi, viņi arī, kā saka, ir ar savu zinātkāri un vēlmi kaut kādas nu, sameklēt atliekas. Pusdienas jau visiem gribās jā. Kaut kas tur paliek un visu un tam līdzīgi. Jā. Bet, teiksim, šis variants ir tas labākais. Ja? Protams, daudziem, kas iet tā patās no garām, viņam jau viss linkums to vāku nav pacelt. Tāpēc. Nu jā, jā bet, un tad nāk mednieks savāds. Jā, tā kā šeit redziet, ir, un šī vieta ir diezgan daudz nu, blakus. Te ir lielais ceļš un cauri iet uz purvu. Te vienmēr ir diezgan liela satiksme pa šo ceļiņu. Jā. Taisni sēņotāju un nogotāju laikā. Jā. Nu jā, dzīvnieku atliek sādas, iekšas, kājas, nu, valsts mežu viedoklis vai prasības? Valsts mežu prasības tādas pašas kā mums te visur. Viss savu riņķi, gan saistībā ar to Āfrikas cūku mēri, gan ar cilvēku apmeklētību mežā, gan ētisko un estētisko pusi un tam līdzīgi. Jā. Bet teiksim, šis arī ir. Viens no tiem pozitīvajiem piemēriem, jā. Nu, te varētu runāt par dziļumu un par aizbēršanas laiku un tam līdzīgi, jā. Bet, teiksim, šeit mēs redzam, ka ir tikai aļņu un briežu. Cūkas nav neviens, kaut gan šim kolektīvam cūku te pietiek riņķī, jā. Cūkas mēs visus aizvācam un momentāli norokam. Jā, jā, uzreiz, jā. Bet, zinot šo kolektīvu, nu, šī bedra vienmēr tiek laicīgi, ja. Aizbērta un viss, un tas, es teikšu, ir arī viens tāds pozitīvs piemērs, ka nav tā kā kur nu nokrita, tur mēs nu izmetam un paliekam, tad tur gadās. Tādi piemēri, jā, ka tur patās ir nopie barotavs kaut kur tur pēc tam izmetās nu iekš ārā, jā. Uz ceļa, jā, jā, jā. Atstāts dzīvnieku iekš, nu, tas ir īstenībā tāds, nu nav tas patīkamākais. Maigi izsakoties, fuj. Fuj, jā. Bet, nu, mēs visi cenšamies augt un tam līdzīgi. Jā, es ceru, ka tie arī ir sapratuši savu. Jā, jo, kā mēs sakām, vismaz 90% mednieku tomēr vēro to. Tas ir. Tās prasības un cenšās to vidi sakoties. Jā, pilnīgi tas ir. Pilnīgi tam es piekrītu un vēl jau vairāk. Uz tā fona, ja, ka te ir pierīgas un piejaugavas meži, ja, un to apmeklētāji ir ļoti daudz, tad, nu, lai šādas te gadījumi mums nebūtu, ja, tas rada sabiedrības to nelabvēlīgo iespaidu nu, par medībām un par visu un tam līdzīgi. Tā kā tas pie tā mums ir visiem pašiem, kas ir mednieki, ir jāpiestrādā. Un es domāju, ka tas ir arī turpmāk ir, nu, ir jāņem vērā tie pozitīvie piemēri, ja. Protams, es saku, tā kā šinī gadījumā labāk ir laicīgāk viņu aizbērt, ja, un kārtīvu reizi nu, izrakt jaunu, ja. Bet tas ir daudz labāk nekā, ka tiek pa visiem stūriem, kur nokrit, tur palik. Tā kā, nu, mums arī ir jāmācās katru dienu un jāaug.
Varbūt mēs varētu kaut kā raksturot statistiski to situāciju, kāda pašlaik valsts mežos izveidojusies ar atkritumu apsaimniekošanu. Kāda viņas dinamika ir, nu, kā tas vispār izskatās uz visu valstu kopumā. Lai cik jocīgi neizklausītos šis te jautājums, Latvijas valsts meži ir uzņēmums, kas nodarbojas ar meža apsaimniekošanu. Un pamatmērķis ir šo te valsts īpašumu meža apsaimniekošanu un mežsaimniecību, bet jāatzīst, ka mums ir jānodarbojas ar šo te atkritumu saimniecību un īpašums ir liels, atrodas visā Latvijas teritorijā un līdz ar to arī sabiedrības daļa, kas sabiedrība, kas apmeklē mežu, ietekmē šo te mūsu apsaimniekošanas praksi un mūsu īpašumu kvalitāti. Ja mēs runājam par savādkiem atkritumiem, bilanci par gadiem, šeit šī te statistika ir un, kā jau minēju, jāatzīst, ka šī te tendence nu, gandrīz pa gadiem nemainās. Mēs šeit varam redzēt pat, ka šī te bilance, šī te tendencija mazliet pat pieaugoša. Mēs joprojām neesam panākuši to, kad savāktu atkritumu apjoms mežā tā kā samazinātos. Pa gadiem ir nelielas atšķirības, bet viņa tomēr jāsacina, jāatzīst, ka ir šī te tendence pieaugoša. Nu, tāda viegla sinusīte. Jā, nu, bet kopumā ņemot šie te skaitļi, mūsu viedokļi, tātad šie te skaitļi pietiekoši ievērojami. Mēs šeit runājam par atkritumiem, kas ir vienkārši neapzinīgi atstāti mežā, kas mums pietiekoši regulāri ir jāsavāc aiz mūsu neapzinīgiem meža apmeklētājiem. Es pat viņus nenosauku par meža apmeklētājiem. Tie ir atkritumi, kas tiek atstāti, kas tiek vesti uz mežu mērķtiecīgi, tērējot savu laiku un līdzekļus pretēji tam, lai viņus atstātu kādos dalīto atkritumu laukumos. Piemēram. Kādas šobrīd ir izmaksas tam sekas, teiksim, finansiālas valsts mežiem? Gadā šīs izmaksas svārstās ap 50 tūkstošiem eiro. Jā, tas nav maz. Tas uz uzņēmumu mums rada šīs izmaksas, kas ir liekas būtībā izmaksas, kur mēs varētu šos te resursus mūsu tērēt citiem mērķiem, uzlabojot šo te vidi, uzlabojot. Faktiski tas būtu 50 tūkstoši, tā varētu atkal būt tā summa, ko varētu investēt atkal sakārtot atpūtas vietu izbūvēja valsts mežos. Ja? Kaut vai, piemēram, jā. Cilvēki būtu apzinīgāki, viņiem pašiem būtu kvalitatīvāk atpūta. Tās ir izmaksas, ar kurām varētu nosekt, es gribētu teikt, vairāk atpūtas vietu, jaunu atpūtas vietu ierīkošu. Jā, un šitā ir tāda laika viskās diezgan sen, jau kaut kad izbūvētu un kādu laiku jau viskās gadiem ilgi apsaimniekot mednieku pulcēšanās vietu, kur ir gan dzīvnieku sadalīšanas vietas, kur dīrāšanas vietas, kur ir galdiņi, kur atpūsties, dzīvnieku sadalas galdiņu. Tādas lietas viss. Jā, pēc tā aprīkojuma, nolietojuma varam redzēt, jā, ka šeit diezgan sen jau atrodas šis te objekts, infrastruktūras objekti, šis te aprīkojums galds un mednieku pašu pusdienu vieta. Šeit ir padomāts gan par šo te medījuma pēcapstrādes procesu, gan arī pašiem medniekiem par pulcēšanos un patveršanos no nelabvēlīgiem laika apstākļiem. Bet ko es gribētu uzsvērt šajā sakarā, mēs šeit apkārt varam redzēt arī jaunaudzi, kas ir atjaunots mežs pēc kailcirtis. Un ja šī konkrētais objekts nebūtu iepriekš kādreiz ziņots un saskaņots ar mūsu uzņēmumu, tad var gadīties situācijas, ja šādu objektu nesaskaņo mednieku un izveido paši pēc savas iniciatīvas, mums to nepaziņojot, tad var gadīties situācija, kad mums veicot savu saimniecisko darbību, veicot savus uzdevumus, var gadīties situācija, ka mēs šo te mednieku izveidotu atpūtas vietu, pulcēšanās vietu varam arī sabojāt. Un šeit arī varētu būt kailcirti. Ietekmēt, jā, pavisam nelabvēlīgi un medniekiem var rasties pavisam nepatīkam pārsteigumu. Tā kā aicinājums medniekiem ziņot mums par šīm te savām pulcēšanās vietām, ja ir šīs vietas speciāli ierīkotas, lai mēs varam vienoties par šo
saskaņot un arī par apsaimniekošanu vienoties, lai šie te noteikumi nosacījumi mums abām pusēm būtu skaidri. Jā, esam tādā atkal bēdu vietā, kur ir kāds, nesauksim to par cilvēku, sauksim to. Varbūt arī nepazemosim uz skrofu, bet... Jā, šeit nebūtu pamatojumi pazemot dzīvnieks, kuri šajā konkrētā gadījumā izrādās ir daudz pieklājīgāki pret savu dzīves vidi, nekā mēs cilvēki vai konkrētā gadījumā kāds no mūsu sugas brāļiem, jā. Bet šeit mēs redzam būgružus, jā. Tomēr kāds tas varētu būt tas atkritumu iedalījums un kuri tad tie atkritumi ir, grūti teikt, atkritumu pieņemami, nepieņemami, kuras ir vieglāk, kuras savādāk ir grūtāk apsaimniekot. Kā tu pareizi minēji, varbūt mums arī sabiedrība ir tāds viedoklis, varbūt, kad viena daļa atkritumi ir tādi, kas sadalās un tie jau mežam neko aitīgu nenodara un ļaunu nenodara, un viena daļa ir atkritumi, kuri saglabājās pietiekoši ilgi un nesadalās apkārtējā vidē, un tad tie ir tādi bīstamāki. Tādā populārā valodā runājot ir organiskie un neorganiskās izcelsmes atkritumi, kuri tad līdz ar to arī viena no viņiem šie te organiski atkritumi, mēs saprotam, tie tad it kā sadalās dabā ātrāk un pēc kāda laika saplūst ar apkārtējo vidu, mēs viņus vairs nemenam, bet šie te neorganiskie atkritumi uzkrājās vidē un dabas procesi ar viņiem netiek galā, viņi nenoārdās. Nu, bīstamāk jau laikam visas plastmasas ir, ja? Tātad šie te polietilēna materiāli vispirms jau, kas ļoti, ļoti ilgi saglabājās dabā un nesadalās. Maldīgs priekšstats ir par to, ka kaut kad jau dabā ar to tiks galā šis priekšmets pats sadalīsies. Šeit ir tas gadījums, ka viennozīmīgi tie nav bijuši mednieki, kas ir izgāzuši būkružus, bet ko varētu palīdzēt mednieki šādā situācijā valsts mežiem? Noteikti varētu mums nākt talkā ar šo te dokumentālo materiālu, ar faktiem par konstatētajiem atkritumiem. Jā, galvenais ir izmantot tos līdzekļus, kas mūsu rīcībā, telefonus, kuros tagad ir visos fotokameras. Mēs varam nofotografēt mašīnas, kuras dodās mežā ar būgružiem. Viņas noteikti negāzīs mednieku acu priekšā, bet ja viņi ir mežā fiksēti ar būgružiem, tad var viņu nofotografēt. Tas nozīmē, ka viņš jau ir potenciāls pārkāpējs, ja? Attiecīgi ziņot valsts mežiem. Valsts meži gadījumā, ja kaut kur apkārtnē būs tāda rakstura būgruža izgāzta, varēs jau varbūt pat kaut kādā veidā ietekmē to situāciju un atrast vainīgo. Jā, tas noteikti atvieglo, ja ir iespējams identificēt šo te transporta līdzekli pēc valsts numuru zīmes, jau mēs varam kādas saikni ar šiem te atkritumiem, jau ar atkritumu īpašnieku, tas atvieglo atkritumu īpašnieku noskaidrošanai. Vēl gribētu atzīmēt tik to, ka arī mēs, kā uzņēmums, strādājam pie tā, lai izmantot šīs modernās tehnoloģijas un domājam par šīm te novērošanas kamerām, viņu izvietošanu tajās vietās, kur mums šī te atkrituma problēma ir visakūtākā. Es varu no savas puses izstāstīt to, ka man šogad bija ciemos vācu mednieki, ja? Un pirms viņi devās atpakaļ uz Vāciju, ja? Viņi man šausmīgi uzstājīgi prasīja, kur mēs varam dabūt dezinfekcijas līdzekļus. Es saku, draugi mīļie, jūs nemaz neesat šobrīd medījuši vēl Afrikas cūku mēra zonā, ja? Jūs medījat, kurzemē šeit vispār viņas nav. Es saku, nē, mēs negribam būt tie, pat ar risku, ka mēs varētu būt tie, kas ievazās kādreiz Vācijā. Ja? Tāpēc lūdzu, dabū mums kaut kur dezinfekcijas līdzekļus. Un pirms viņi brauc projām, viņi rūpīgi nopūta ar dezinfekcijas līdzekļu visu savu sapavus, visu savu apģērbu. Ja? Un tad viņi arī nodemonstrēja to patīkamu atbildīgu attieksmi par to, ka arī domāja par savām mediju platībām automātiski. Ja? Jā, ļoti labs piemērs atbildīgai rīcībai no mednieku puses. Jā, tas pats attiecās arī uz medniekiem, kuri pārvietojās no viena Latvijas daļas uz otru. Mēs braucam viesmedībās, mums brauc ciemiņi, tad ļoti būsim atbildīgi pret to, kā mēs uzvedamies savā medību iecirknī un kā mēs uzvedamies arī ciemos pie kaimiņa mednieku kolektīviem. Jā, un ar tiem atkritumu izgāzēju aizturēšanu, tur jau laikam ir bišķi arī tā juridiskā problēma.
jo medniekam juridiski nav nekādas tiesības mēģināt aizturēt to atkritumu izgāzēju. Protams, ir tie izņēmumi, kad mednieks pats ir kaut kāda, teiksim, amatpersona, kuri afeltīti ar tādām iespējām, vai tas ir zemesargs, vai viņš ir, teiksim, kaut kāds policists, vai vēl kāda valsts dienesta darbinieks, kurš var to izdarīt. Ja? Es savā laikā, kad man izdevās kādu atkritumu izgāzēju aizturēt, tad es pielietoju tādu taktiku, ka šeit ir papīrs, es tevi esmu nofotografējis, ja? Tu man uzraksti tagad, kad tu atzīsti to stāstu, ka tu esi izmetis, un apņemies 24 stundu laikā novākt viņu. Nofotografēt, teiksim, par tiesības vai cits dokuments, ja? Viss tā situācija, ja? Un tad es saku tā, ja pēc 24 stundām es vēl redzu šo te lietu šeit, tad viss šis materiāls ir attiecīgi valsts policijā uz galvu kopā ar man iesniegumu. Ja? Un principā vienmēr tas ir darbojies. Mums ir pieredze pozitīva sadarbībā ar pašvaldībām, pašvaldību policijām, kuras ir tiesīgs šis te dienests veikt šo izmeklēšanas darbu. Mums ir pozitīva piemēra, kad mēs atrodam vainīgo un šie te atkritumi tiek savākt nogādāt atbilstošajā viņiem vietā. Bet tu droši vien arī tā, ka paši mednieki ar šo to mīlu grēkot, barojot dzīvnieku. Neorganiskie atkritumi, šis te iepakojums, kas nonāk barotavās, šeit ir vairāk negatīvu piemēru ar šo te pašu materiālu no šiem te saucamajiem big pack, kā mēs viņus saprotam, šis te lielais iepakojums no kaltēm, ja tā var teikt, nāk šie te graudu atliekas šie lielie iepakojumā, kas netiek izbērt ārā, bet paliek tur un ilgu laiku saglabājās, tiek saglabāt šajā barotavā, kas ne pavisam nav labākā vizītkarte mednieku saimei. Nu, mednieks ir slinks bijis, viņš ir nolēmis, ka barotavā labāk nevis izbērt to maisu, vienkārši pārgriezt un tad jau cūku izēdīs, varbūt pēc tam kādreiz savāks. Ja? Jā, nu šeit ir tāda diezgan skaista vieta. Ja? Jā, nu mēs šeit esam vienā no mednieku pulcēšanās vietām, kas ir, gribētu teikt, ar īpašu rūpību veidot šis te aprīkojums, mēs redzam šeit, un mednieki ir domājuši par to, ka ne tikai vienai dienai šīta būve vai vienai sezonai kalpos, bet vairākām, un ir padomāts gan par pašiem medniekiem, gan par šiem te atkritumiem, kur tie tiek uzkrāti. Gribētu uzsvērt ar šo te pietiekoši atbildīgi ierīkoto ugunskura vietu, apklāt ar akmeņiem, norobežot no pārējās, no augsnes, no zemsedzes, kas nav mazsvarīgi. Un šeit arī zinām malkas rezerve, un šeit mednieki, acīm redzot, medniekiem rūp viņu pavadītais laiks, brīži šajā te medību laikā, lai nekas viņiem netraucētu baudīt labu kompāniju un labu medību atmosfēru. Jā, nu vienīgs tas miskas, kas droši vien varēja aprīkot ar vākiem, jo te ir arī redzams, ka nu, meža zvēri jau arī nav muļķīši. Viņi tur paskatījušies, kas ir garšīgāks un jau višķi izvilkuši, izciksējuši kaut ko ārā no turienes. Ja? Jā, nu tas ir jāņem vērā un jāatcerās vienmēr, kad ja reiz kaut kur tiek uzkrāts. Tā ir no mūsu pieredzes, ja kaut kas tiek uzkrāts no pārtikas atliekām, tad šīs te smaržas pievilina meža zvērus. Kad tur mums tad ir kopējie secinājumi un ko mēs nobeigumā varētu vēlreiz aicināt vai teikt mednieku saimē? Jā, mēs varētu medniekus aicināt atcerēties to, kad mēs atbraucam uz mežu. Ne tikai kā savu mediju platību nomas tiesību lietotāji, bet mēs atbraucam uz mežu arī kā uz vidi, kur ir mājas ne tikai mūsu interesējušiem medījumiem dzīvniekiem, bet arī citiem dzīviem organismiem. Mēs atbraucam uz vietu, kur apmeklē arī pārējā sabiedrības daļa, kuriem varbūt medības neinteresē. Un gribētu aicināt medniekus to laiku, ko viņi pavada mežā, pavadīt atbildīgi. Atbildīgi vispirms jau
lieki nebūtu atgādināti par medību drošību, bet atbildīgi arī uz pārējo laiku, ko mēs pavadām, kas saistīts ar medībām, ko mēs pavadām mūsu pulcēšanās vietās, baudot pusdienas, darbojoties gar nomedīto dzīvnieku, atcerēties par sekām, kādas var rasties no bezatbildīgas rīcības, rīkoties ar šīm te medījumā dzīvnieku atliekām, padomāt par šo te cūkumēru draudiem, ar kuriem mums nāksies sastapties un nāksies sadzīvot vēl droši vien labu laiku. Un atcerēties par to, ka mūsu pulcēšanās vietas, kur mēs pulcējamies kā mednieki, ir mūsu vizītkarte, kā mednieku saimes vizītkarte. Dzīvosim tā, lai mednieku saime būtu tas balsts, uz ko Latvijas valsts mieži var vienmēr paļauties. Ka paši būs gana kārtīgi un palīdzēs būt kārtīgiem arī citiem sabiedrības locekļiem. Tieši tā.